Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Pulkstens būs 12. pirmdienas dienā, Miķeļa dienā, un tas nozīmē to, ka ir pienācis laiks atskatīties pagājušās nedēļas top 8 sporta notikumos. Kā vienmēr pie manas studijā ir viesis. 2013. gada 22. novembrī Liepājā pieveicot čehu Ljubošu Šudu ar tehnisko nokautu 5. raundā, viņš ieguva pasaules čempionu titulu IBA versijā svarā līdz 90,7 kilogramiem, tādēļ kļūstot par pirmo latvietu profesionālajā boksā, kurš kļuvis par pasaules čempionu kādā no svara kategorijām, kādā no versijām. Lūk arī šī cīņa, dāmas un kungi, pie mani šodien studijā. Boksers Mairis Briedzis. Sveiks, Mairi. Labrīt, labdien. Šī cīņa, kam vispār ir jāiet cauri vienam cilvēkam, lai viņš kļūtu par pasaules čempionu boksā? Kam jāiet pār? Kam jāiet cauri? Kas man ir jādara? Nu, jātrenējās. Nezinu, tas ir atkarīgs no cilvēka. Varbūt viņam ir dabas dot talanti. Viņš var netrenējoties, vai nedaudz trenējoties var sasniegt tādu līmeni, bet, nu, tā kā man ir doti mazāk tādu dabas dotības, tāpēc arī ir smagi jātrenējās. Un tad arī, kad esi paveicis 100% darbu, tad arī liekas, ka tas pretinieks ir nepārāk spēcīgs uz manu fonu, bet, nu, Cik reizes dienā tu trenējies? Divreiz dienā? Divreiz dienā trenējos no rīta un vakarā. Pa dienu strādāju un vakarā ģimene. Bet viss tas jau galvenīgi saldicies kopā, to, kad jau pieredzes. Nu, cilvēks laikam tāds, kas adaptējās pie visa, man tā liekas. Vai tev ir jāaizstāv šī josta, ko mēs pašlaik redzam uz lielā ekrāna? Un kad viņi ir jāaizstāv? Jā, viņi jāaizstāvja līdz gada beigām, līdz šī gada beigām, un visdrīzāk, kad tas notiksies 14. novembrī, un tā kā bija ļoti labi tas viss noorganizēts Liepājā, tad kāpēc mainīt tradīcijas, tas laikam arī notiksies arī Liepājā arī šogad. Vai ir zināms pretinieks? Pretinieks nav zināms, bet ir jau šādi tādi plāni uz pretiniekiem un būs labi pretinieki, būs labs pretinieks, tikai jāizvēlās būs, kurš ir labākais un es domāju, to mēs drīzākajā laikā jau zināsim, jo man ir arī jāzina uz kādu pretinieku, kādu veidu pretinieku gatavoties, bet tagad turpiši, tagad jau bija rīt treniņš, diezgan smags treniņš, tāpēc tāds varbūt pa pusē noguris esmu, bet trenējamies, gatavamies tagad 14. novembrim, ļoti nopietni. Tas ir ok, jā, ka tu esi noguris, tas ir pilnīgi saprotams. Tu teici, ka tev ir arī pamatdarbs, tu pa dienu strādā. Cik man zināms policijā? Tieši tā. Ko tu dari policijā, ja drīkst zināt? 100 reizes jau stāstīs, es bet labi atkārtošu vēlreiz. Sāku sen jau diezgan 7 gadus atpakaļ strādāt, sāku kā ierindinieks. Un tagad jau esmu inspektoru amatā, un līdz ar to arī darbs ar dokumentiem, darbs ar kolēģiem, un jau, ja pirms tam biju strādājis ārā uz ielas, tagad es esmu jau savā ofisā jau. Nu, mazliet. Kā piemēram arī ne tikai pa sporta karjeru, arī šinī jom arī. Mazliet. Super. Pasaules labākie bokseri, pazīstamākie pelni milzīgi nauda ar boksu. Tas pats menīs pa kjau, par piemēru un visu tā tālāk. Vai tu kādreiz esi domājis, par to, ka arī tu kādreiz varbūt varētu saņemt nevis 1000, 10 000 vai 100 000, bet miljonus par boksa maču. Kā es esmu runājis ar daudziem cilvēkiem un pats sapratis to, ka nedrīkst likt kā primāro naudu. Tad it kā, ja tas ir mērķis nauda, tad diezgan sarežģīti būs tam virzīties, jo jābūt savādākiem mērķiem. Nekad nedrīkst būt nauda primārais. Nu, nauda tas ir, tas varbūt kā papildus tāds bonus, bet priekš manis tas ir, mani citi mērķi un savādāki tie redzējumi. Protams, nauda ir svarīga, jebkuram cilvēkam nauda svarīga, bet
Kas pat daudz, tas pat rāku, jo vairāk tev naudas, jo vairāk tev problēmas. Nu, teiksim tā, nu, ne problēmas, bet visādas raizes, tā tev jau palielinās tēriņu un tā tālāk un tā tālāk. Ja tu vari iztikt ar, teiksim, 1000 eiro mēnesī, bet pēc tam ar 1000 eiro, pēc tam tu nevarēsi iztikt ar 1000 eiro, teiksim tā, jo tev jau vajadzēs jahtu un tā tālāk un tā tālāk un tā tālāk. Nu, šeit mazliet savādāk. Nu, katram ir savs redzējums uz dzīvi un uz naudu. Tāpēc. Es nevaru nepajautāt to jautājumu, arī skatītājiem ļoti interesē. Cik pašlaik Mairis Briedis nopelna par vienu boksu cīņu? Tas tāds jautājums. Redziet, par katru cīņu nopelna savādā. Par titulu nopelnīju mazliet vairāk. Šī cīņā, kas bija pēdējā, neticēs laikam neviens, nenopelnīja necik. Jo tagad man visu laiku bija sponsori, tagad mazliet ir sponsoriem tāds tā kā ķibelīte notikusies un līdz ar to arī man tikai bija tāds noruna to, kad tikai atmaksās man pretinieku ceļu, un jo tas bija man vajadzīgs tagad aizbraukt uz cīņu, lai ne tik daudz kā tur būtu kaut kāda cīņas pieredze, bet lai būtu tas pats tā psiholoģiskā tāda pieredze. Atkal, lai būtu domas par cīņu, uztraukums un tā tālāk un tā tālāk. Tas te skatījos lasīt komentārus to, ka tur tāds un tāds pretinieks. Nu. Bet pirms tu izeji ringā, tu jau nezini, kā viņš boksēs, ko viņš darīs, cik viņš labi sagatavojies. Un vēl pie tam nebija video analīzes, jo nebija pieejams internetā viņa cīņas. Tad tu tāds zini, tāds melnais, tāds zirdziņš, un līdz ar to arī... Par pie šīs cīņas mēs vēl atgriezīsimies top 8 topā, bet pēdējais laiks pienācis pievērsties šim te top 8 topam, un ja mēs vēl varētu tikt šajā aparātā uz priekšu, tad vispār būtu fantastiski. 8. vieta, dargie skatītāji, Rudņevs un futbols, protams. Joprojām neveiksmīgi turpina spēlēt Arķems Rudņevs un viņa komanda Hamburger SV. Vakardien Vācijas futbola Bundeslīgas sestās kārtas mačā Rudņevs nāca uz mājiņu 86. Minūtē, bet Hamburga, lai arī kā beidzot spēja gūt pirmos vārtus sezonā, ielaida spēles 89. Minūtē un ar 1-2 piekāpās Frankfurtes Eintracht. Rudņevs savu atvēlētajā neilgajā laikā neko nozīmīgu paspēt neizcēlās. Toties piektās kārtas mačā pret Mönchengladbachas Borussiju aizvadītajā trešajā gan Arķumam bija fantastiska iespēja izcelties, un šeit mēs redzam šo te spēli pret Borussiju. Vienīgos vārdus spēlē 25. Minūtē guva Max Kruse pēc lieliska reida uz pretinieku vārtiem. Nu, un tad, dargie skatītāji, tiešām Arķumam Rudņevam jau spēles kompensācijas laikā bija lieliski iespēja pārspēt pretinieku vārtsargu. Šeit mēs redzam Arķuma tiešām skaisto skrējienu uz pretinieku vārtiem sprintu, bet pēdējā mirklī pretinieku komandas aizsargu tomēr paspēja nobloķēt Rudņeva sitienu. Nākamā spēle mūsu komandas... Latvijas izlases spēlētājiem Hamburger SV sastāvā 4. oktobrī pret Dortmundas Borussiju, tā kā vēlēsim viņam veiksmi. Man ir tā vien liekas, ka Rudņeva HSV komanda jau sāk zaudēt vispār pārliecību un tā doma, ka viņi var uzvarēt. Tagad jau arī antirekords krita par to, ka viņi ir komanda, kas visilgāk ir neiesituši vārtus Bundeslīgas vēsturē. Kā ir ar pārliecību boksā? Vai tu uz katru boksu cīņu ej ar pārliecību, ka tu uzvarēsi savu pretinieku un vispār nekādas citas domas neiešāvies prātā? Ar savādāk doma nav un maz jēga iet ringā. Tas ir pirmais. Un profesionālā boksā ir mazliet savādāk. Tāpat arī amatieru boksā. Jo profesionālā tu ej ar kaut kādu boksa rekordu, ar uzvarētām cīņām, ar uzvarētām... ar zaudētām cīņām, ja tu, teiksim tā, mans redzējums ir, ja tu zaudē, nu vismaz Latvijā man tā liekas tā ir, cilvēki tā domā, ja tu zaudē, tad tu vairs neesi nekam vajadzīgs un vairs neesi interesants, bet futbolā tas var būt savādāk, nu, viena sezona viņa nospēlē varbūt sliktāk, otra sezona varbūt viņa jau ir kaut kādos līderos, teiksim tā. Tieši tā, galvenais lai pārliecība. Viennozīmīgi. Par pārliecību arī pievēršamies uzreiz topa 7. vietai un tajā NHL pārbaudes spēles.
Savas pirmās pārbaudes spēles pirms jaunās Nacionālās hokeja līgas sezonas aizvadījuši visi trīs Latviju pārstāvošie NHL treniņu nometņu dalībnieki. Naktī uz trešdienu laukumā devās latviešu uzbrucēji Zemguss Girgensons un Ronalds Ķēniņš. Ķēniņa pārstāvētā Vancouver Canucks komandā 4-2 savā laukumā uzvarēja San Jose Sharks, bet latvietis darbojās 4. Virknējumā ar Kellen Lane un Deinu. Fox uzbrucējs uz laukumu pavadīja 12 minūtes un 55 sekundes, izdarot 3 spēka paņēmienus un paliekot ar neitrālu liederības koeficientu. Savukārt Girgenson pārstāvētā Buffalo Sabres komanda savā laukumā ar 2-0 uzvarēja Carolinas Hurricanes. Zemguss protokolā atzīmējās ar 2 minūšu noraidījumu, tāpat viņa kontā viens metiens pa vārtiem. Bet Latvijas vārtsargs Kristaps Gudļevskis uz NHL pārbaudes spēļu ledus kāpa naktī uz... Naktī uz piekdienu un spēlē pret Nashville Predators atvairīja 31 no 32 pretinieku metieniem. Un tieši tāpēc Kristers kļuva par šīs spēles trešo zvaigzni. Pārējie divi bija vārtus guvušais Filips Forsbergs un viņam asistējušais Maiks Ribjero. Bet Kristers Gudļevs tiešām fantastiski nocīnījies šajā spēlē. Bet, kā izrādās, ar to nepietika. Šīs pagaidām arī palika vienīgās spēles NHL šajā sezonā gan Ķēniņam, gan Gudļevskim, jo abi ir nosūtīti uz Amerikas hokeja līgu, attiecīgi uz Utiks Komets un Sirakūzes Crunch vienībām. Crunch gatavošanos ar citus jaunajai sezonai sāks treniņu nometnē Francijas pilsētā Lionā. Mairi Gudļevskis ļoti labi nocīnījās šajā spēlē un viņu nosūtīja uz AHL, ir kā tu savu esi perfekti parādījis un tev pēkšņi nosūta uz AHL. Man tāds uzreiz radās jautājums, kā ir ar tiesāšanu boksā, jo tur ir tiesneši, kas sēž, un vai ir bijušas tādas situācijas, kad tu esi parādījis visu maksimumu, ko tu vari, tu esi ļoti labi nocīnījies, bet tiesneši ir tomēr lēmuši, ka uzvarēja tavs pretinieks. Vai tā bieži gadās boksā un tas tiesnešs objektīvais vai subjektīvais lēmums ir vienmēr pareizais? Nu, es nepiekrīstu tam, ka to, kad tiesneši vienmēr tā objektīvi skatās visu to, bet diemžēl, tas man tā liekas visā pasaulē, to, kad par pasauli valda kas? Tā ir nauda, diemžēl, bet gribētos jau, lai vienmēr būtu kaut kā cilvēka kaut kāda godīgums un nu, tā, lai nebūtu to, kad viss ir komerciāli, bet to, kad hokejā, man tā liekas, tur ir, vai tu esi iemets vārds vai ne, bet droši vien, kad arī hokejā tur lielu lomu spēlē tiesneši, nu kā tiesneši tiesā ļauj spēlēt vai neļauj, tāpat arī boksā, bet boksā mazliet tas ir vairāk izpaužās. Ko tiesnešs var izdarīt. Tāpat arī ne tikai sāna tiesneša lēmums ir, bet arī tas, kas tiesnešs, kas ringā ir. Viņš tur regulē to cīņas gaitu. Tieši tā, tiesnešs regulē cīņas gaitu arī dzen hokejā un pievērsīsimies hokejā un arī, protams, ka tenisā pievērsīsimies tāpēc top 6. Vietai Ernests Gulbis Malaizijā ar zaudējumu francūzim Žilienam Beneto sesdien Malaizijas Kuala Lumpurs ATP World Tour 250 sērijas turnīru noslēdz Latvijas tenisists Ernests Gulbis. Turnīru Gulbis iesāk no otrās kārtas, tajā pieveicot Filipu Pečneru. Šeit mēs varam arī ieskatīties šīs spēles video un spēle pret Pečneru izvērtās diezgan interesanta. Lūk, šeit mēs uzreiz pārtīsim uz 51 sekundi Ernesta Gulbja emocijas. Lūk, pēc zaudēta geima Gulbis vienkārši paņēma un izlādējās diezgan ierast sev uz raketi. Pēc tam saņēmās un trešajā setā iznīcināja Filipu Pečneru. Pēc tam ceturtdaļ finālā Gulbis tikās ar citu vāciet Benjamin Becker, kas tika uzveikts divos setos. Lūk video no šīs spēles. Atkal sitiens tīklā, atkal Gulbis kārtīgi izlādējās šoreiz uz bumbiņu, triecot to prom ar raketi. Nu, bet tad sekoja šīs sezonas trešā savstarpējā cīņa ar Beneto. Un šeit mēs redzam, kas notika pirmajā setā. Gulbis atkal zaudē punktu un atkal emocijas tiek izlādētas uz raketi. Ja pirmajās divās spēlēs šajā turnīrā emociju izlāde palīdzēja saņemties un uzvarēt savus pretiniekus, tad šeit, diemžēl, nekā zaudējums Beneto ar 4-6, 4-6. Kuala Lumpurā Gulbis iegūs 90 reitingu punktus un 47 000 ASV dolāru prēmiju. Turklāt laboja arī savu sezonas uzvaru skaitu, kas nu ir 38 uzvaras. Uzreiz mēs pievēršamies arī topa 5. vietai un tajā
hokejs nekur nav tik labi kā mājās, tā vien gribas to teikt. Jo sestdien ar spēli pret Vladivostokas Admirāla komandu noslēdzās KHL Latvijas klubu Rīgas Dinamo 3 mājas spēļu sērija. Sērijas pirmajā spēlē otrdien ar 4-2 tika pieveikta Mitiša Atlanta vienība, taču spēles laikā traumas guva Lauris Dārziņš un Andris Džeriņš. Šeit mēs varam to redzēt arī kādā veidā. Lauris Dārziņš ļoti neveiksmīgi dabūja pasēju ar ripu, nolauza viņam pusotru zobu. Mēs varam redzēt, kā Lauris ar asiņainu mūtu, protams, uzreiz devās uz rezervis soliņu. Tomēr jau nākamajā spēlē Lauris bija gatavs palīdzēt atkal Rīgas Dinamo ar aizsargu masku. Nu, un pēc tam, protams, arī ļoti rupš Igora Radulo pārkāpums pret Andri Džeriņu. Šeit mēs to varam redzēt. Džeriņam salauz deguns uzreiz nākamajā rītā veikt operāciju. Nu, un Andris uz kādu laiku gan būs ārā no Rīgas Dinamo sastāvu. Par ko Igors Radulovs par šo rupjo pārkāpumu dabūja arī 4 spēļu diskvalifikāciju. Ceturtdien Dinamo cīnījās ar Podoļskas Sviķas, kaut spēle bija aizraujoša, abām komandām bija daudz vārdu gūšanas iespēju, tomēr tās netika izmantotas, spēle beidzās ar 0-0 un tika aizvadīta bulīšu sērija. Nu, un šeit mēs to varam arī redzēt. Vjačeslavs Soloduhins no sākuma izpildīja pirmo bulīti, pēc tam Lauris Dārziņš mēģināja atbildēt raidot ripu vārtos, arī tas nesanāca. Un Mario Kempe guva vienīgos vārtus pēc spēles metienu sērijām. Nu, un tad visbeidzot pēdējā šīs mājas spēles sērijas spēlē ar 4-2 bijām pārāk par komandu, kas izbraukumā pagaidām nav spējusi izcīnīt nevienu uzvaru. Tā ir Vladivostokas Admirāli. Līdz ar to Dinamo Rīga Rietumu konferences tabulā pakāpusies uz 7. pozīciju un nākamo spēle aizvadīs šodien, tiekoties ar Helsinku Jokerit. Mairi, šeit mēs redzējām Dārziņu un Džeriņu traumas. Kā tu iedzīvojies rokas traumā? Da. Es no sākuma pastāstīšu, nedaudz gribēju pateikt pa gulbi to, kad tās dusmu liekums, ja, nu boksē salīdzina, ja, man tā liekas, tas arī nav pareizi, tev jābūt nosvērtam un jo kad es, nu, es dusmīgs un tu pieļauj vairākas kļūdas nekā, ja tu esi pārliecināts un dari to, ko tu esi darījis trenījos. Bet par hokeju, protams, es tā pastījos, nu, pusotras zobas salauz deguns, nu, boksā, paldies Dievam, nu, tik traumatisks viņš nav. Un cerams, ka zoba būs pēc tam vietā un deguns sataisīs, bet, protams, hokejs ir traumatisks sporta veids, tāpēc, nu, es viņu skatos, bet nekad neesmu hokeju, nekad neesmu spēlējis. Un tā. Bet mēs pievēršamies, jā, uzreiz topa 4. Vietai, kurā ir pats Mairis Briedis. Topa vietai dodas nosaukums ātri, bet sāpīgi. Aizvadītajā piekdienā Latvijas labākais boksers Mairis Briedis cīņu šovā Frankfurtē ļoti pārliecinoši uzvarēja Ungārijas pārstāvu Čabu Fauru. Cīņa noslēdzās jau pēc 1 minūtes un 15 sekundēm, kad Briedis pēc vairākas sitienas sērijas nokautēja pretinieku, kurš vairs nebija spējīgs turpināt dueli. Mairi, cīņu tiesāja ļoti pieredzējis boks tiesnesis Stīvs Smogers. Viņš ļoti ironiski pateica pēc tā nokauta, lai tu eji piebeidz viņu. Vai tev tajā brīdī tas vispār tu aptver, ko tev saka tiesnesis tajā brīdī? Tu biji uzreiz gatavs iet un maukt viņam vēlreiz, vai tu tomēr saprati, ka viņš nebūs spējīgs turpināt? Nē, es neiedzinājos viņu vārdā, bet sapratu to, ka jāiet un jāboksē, bet pastoties pretinieku acīs, sapratu to, ka viņš, nu, pavisam negrib boksēt. Līdz ar to arī viņš arī ar rokām rādīja to, ka viņš ir atteicies, gan rādīja gan tiesnesim ar lielām acīm, gan uz manim skatījās. Un tāpēc nebija, nu, es domāju, tas nebija kā džentilmenis. Es uzskatīju to, ka satraumēt viņu vēl līdz galam, to, kad, lai viņš pēc tam vēl gadu neboksētu. Es uzskatīju, ka tas nav pareizi. Un man nebūtu nekāds gandarījums no tā, ja es viņu nokautētu pavisam un to, ka viņš nevarētu piecelties. Tā būtu smadzeņu satricinājums vēl lielāks. Un jauns boks ar 24 gadi, viņam vēl viss priekšā, es domāju. Tā kā cīņa ar tev noteikti bija laba pieredze? Droši vien, to, kad vajag trenēties mazliet vairāk un mazliet smagāk.
Laba pieredze noteikti jaunajiem spēlētājiem būs arī Barons klubā basketbolā, jo Kambal un Valters gatavojas sezonu sākt pašmājvienībā Barons kvartāls. Sarunā ar Latvijas radio kanālu 5 LV sacīja Kristaps Valters. Viņš teica, ka ir 99% skaidrs, ka jau pirmajā spēlē 1. Oktobrī Aldars Latvijas basketbola līgas spēlē, viņš dosies kopā laukumā ar Kasparu Kambalu. Tā kā nu redzēsim un skatīsimies, kā tas viss beigsies. Uzreiz pievēršamies top 2. Vietai. Tajā mūsu pludmales volejbolisti Aleksandrs Samoilovs un Jānis Šmēdiņš. Nu, jāsaka tā, ka Brazīlijā mūsēja zaudēja pusfinālā un beigās iegūja 5. Vietu. Nu, un interesanti bija tas, ka šajā te 4. Fināla spēlē pret Poļiem mēs redzam, kas notika spēlē. Pazuda gaismas uz 25 minūtēm tika pārtraukts mačs. Pēc tam tika ievadīta spēle atpakaļ 2. Setā, kurā mūsēja uzvarēja. Izskatījās, ka esam uz viļņa, bet diemžēl 3. Sets izvērtās pagalam neveiksmīgs un tur zaudējām ar 13-15. Un mēs esam uzreiz momentāli jau gatavi pievērsties topa pirmajai vietai svarīgākajam notikumam pagājušajā nedēļā. Latvija 12. Vietā nācija kausā motokrosā. Un pašlaik esam sazvanījuši Latvijas izlases motokrosistu Matīsu Kāro. Sveiks, Matīs! Sveiks! Klau, vai par izcīnīto 12. Vietu ir liela gandrījuma sajūta, jeb tomēr tāda varējām arī labāk? Sajūtas ir gan. Jāsaka liels paldies visiem komandas biedriem, visai lielajai komandai, kas mums palīdzēja, un komandas biedriem Robertam, Justam, Paulam, Jonasam. Mēs cīnījāmies, tik varējām, mums bija savas kibelītes, Roberts potīja, pamestīja sestdien Pauls krita, un arī sestdien galvu sasita smadziņu satricinājumu, es domāju, ka dabūju. Svētdien man nepaveicās nedaudz pirmajā braucienā kritu un zaudēju daudzas vietas, kas iespaidoja gala rezultātu, bet mēs visi cīnījāmies, ka īsti sportisti līdz galam, lai Latvijai parādītu labākos rezultātus. Un, es uzskatu, ka mēs sasniedzām ļoti augstu rezultātu un tas bija vienkārši fantastiski skatēt Latvijā, zem Latvijas debesīm, Latvijas trasē, pasaulē lielākās sacensības. Un arī lielu paldies jāsaka latviešu faniem, kas bija trases malā un bļāva par mums. Mm-hmm. Varbūt īsti, kas notika pašās pirmajās minūtēs, pirmajā braucienā ar tavu moci? Viņš vienkārši noslāp, ja tur bija kāda tehniska ķibela? Nē, tur bija vairāk man pašam ķibelē kļūda. Tur bija tāda kā trasē viļņa sekcija un tajā saslīdēju un es kritu. To pa televizoru neparādīju, bet es piecēlos, visi latviešu karogi tieši bols, kas man bija, visi bļauj, aiziet. Es kā piecēlos viss, bet es nevarēju pielaist savu mosti, jo viņš bija kūveņojis un pārlējās, un tāpēc es vienkārši stāvu uz vietas un gaidu, kamēr viņš pielaidīsies, un tad jā, dabūju mostīti dziesmā un devos tālāk cīņā. Teikšu tev, Matīs, lielu paldies par telefonu sarunu un vēlreiz noteikti apsveic ar 12. Vietu, kas ir tiešām ļoti labs sasniegums priekš Latvijas. Paldies tev! Mairi, kas ir tas, ko tu vēlies sasniegt boksā? Šeit mēs redzam, ka Latvijā vēl ir kur tiekties motokrosā noteikti no 12. Vietas. Noteikti mēs vēl varam uzlabot. Ko tu vari sevi uzlabot, lai tu sasniegtu savu augstāko mēķi un kāds ir tavs augstākais mēķis? Droši vien, protams, viens no sapņiem bija kļūt par olimpisko čempionu, bet tā kā mēs esam jau profesionālā boksā, vairs pagaidām vismaz ir tādi noteikumi. To, kad, kas ir profesionālā boksā, vairs amatieros nedrīkst boksēt. Bet profesionālā boksā, ja mēs esam, droši vien tas ir liktenis. Un, protams, tad ir augstākie mērķi kļūt par kādu no prestižiem pasaules čempionu jostām, lai būtu Latvijā, nevis tikai kaut kur Vācijā vai no Amerikā. Tāpēc arī trenēsimies, smagi trenēsimies, darīsim visu iespējamo. Sāku darīsim, tāpēc, kad liela komanda ir vajadzīga, lai ietu pa šīm trepēm augstāk un augstāk. Mēs pats tur, diemžēl, neko nevar izdarīt. Es domāju, jebkurā profesionālajā sportā tas tā, kad viens tu nevar būt tāds entuziasts, bet atbilde uz manu jautājumu, jā, tā ir viena no pasaules prestižiem jostām, lai būtu Latvijā.
Nu ko, patiesībā uz šādas nots es tev varu arī tikai un vienīgi novēlēt visu izdarīt maksimumu tā, lai tu iegūtu vienu no tām prestižējām jostām. Un pirmais solis laikam ir tas 14. novembris, lai es stāvētu pašreizējo jostu. Viennozīmīgā. Tā kā arī, dargais skatītājs, sekosim līdzi Maira Briežu karjerai un novēlēsim viņam visu to labāko. Paldies, Maira, ka atnāca pie manis šodien uz studiju. Paldies, skatītāji, ka bijāt ar mums šajā sporta apskatā. Nākamais sporta apskats pēc nedēļas. Paldies!